Tā, čau, draugi! Un visi pārējie. Šodien es parādīšu baigi foršo recepti, kā uztaisīt teikt. Nu jā, daudz tiem, kam garšo pelmeņi, var taisīt pelmeņus tādā veidā. Es izmantošu tortelloni ar spinātiem un risotto. Nezinu, kas ir risotto. Vienā sakot, es nezinu, vai tie ir vegāni, bet veģetāri noteikti. Nu tādi kā mazi pelmenīši un tādi, nu, viņi tādi arī vēl ne tādi. Nu jā, ņemam 300 gramus, tā rakstīt uz iepakojumu. Un aidā, te nebūs nekādi griešanas, nekādi šis te, jo es nemāku. Viss būs dzīvajām. Un tad redzēs, cik arī, nu, cik jā, laika paiet. Cik reāli laika vajag, lai šitu uzaisītu. Es ceru, ka nevajag ilgi, jo man nav daudz laika. Daci tikko zvanīja, teica, ka brauc mājās. Un jāpaspēja, pirms viņu atbrauc, man ir jāuztais kaut kas man ieist. Tāpēc radās šī doma taisīt šos tortelloni. Jo vakar viņām, jā, vakar bija Dacei izlaidums, viņa to augstskolas cepuri, nu, augstskolas pabeidz, universitāti viņa pabeidz. Un tad mēs aizgājām uz vienu Itāļu restorānu paēst, tāds kā pusdienas, vai ne? Un tur bija šis teitas, es vienu reizu, ir tortelloni. Baigi labi! Šodien iegāju veikalā, domāju, kaut ko nopirkšu eistu. Skatos, stāv tortelloni un skatās uz manī. Es paņēmu divu veidu, es paņēmu šitos te ar spinātiem un ir vēl viena lietas, ka bija ar četriem sieru veidiem iekšā. Nu, tātad, ko mēs darām? Mēs ieliekam, būs baigā improvizācija. Patiesībā ap šo video skaties, nozīmē to, ka kaut kas ir izdevies, jā. Nebūs izdevies, es jau viņu nepublicēšu. Un ko mēs darām? Mēs bišķi viņus apcepjam. Vai ne? Tad ņemam glāzi. Kristāli, nav kristāli. Un ielējam ūdeni, ielējam vod prav. Ielējam bišķi ūdeni. Un, nu jā, uzliekam vāku. Varbūt, ka bišķi mazāk novirdu. Man bija 9 vakti maksimums, es biju uz 8, tagad uz 6 nolikt tāds. Nu, lai tāds. Tad, ko mēs ņemam tad? Tad mēs ņemam ķiploku. Un man vīdzina ies, un tur kustās visu. Tā bišķiņu sasmācinām, nu cik nu var. Ir tā ķiploks spied, un pēc viņu tīrīt, pēc tam es nāvāk ar nazīnu sagriežu. Un tā cik nu var. Es ir notīrīt 3 ķiploku dēviņas. Un. Es ieliekšu jau tagad vienu. Un tur ķiploku dēviņu. Lai tur viss, jā. Un tajā garšā viņš tad bišķiņu apmaisam. Ā, droši vien, ka pieliekam, es nezinu, kā viņš tie veiko, vai tu, bet lai vai kā, pieliekam melnos pipariņus. Es tā baigi neskopojos ar pipariem, man garšo melnie pipari. Un šitos sals kaut kā, saprast, cik viņi ir stārā, šitā baigi jūtīgi. Un jā, nu bišķi sāli, ja kas pēc tam varēs piebērt sāli. Un davai piebēram bišķi čili pipariņus. Nu tāds, bet drusti droši vien. Kur tas viņi te nāks ārā? Nu tā bišķi tādi drusti. Ja tas pikantumiņš viņš jau vienmēr ir tādi bišķi tādi rozīnīti piedod, vai ne? Nu lūk. Un tagad apmaisam.
atkal liekam visu, lai viņš tur bišķi pacepjās. Nezinu, cik minūtes. Kamēr es sagatavošu nākamo ķiplo dēviņu. Bet, zin kā, ar retiņu ķiplokiem, es viņus cenšos pirkt pašās beigās. Kāpēc? Jo, nu, man jau liekas, ka viss šīs termiskās apstrādes, tad cepšana, vārīšana, saltēšana un viss pārējais, tur jau viss tie labumi aiziet kaut kur, aiziet projām. Un līdz ar to, teiksim, ok, to vienu dēviņu pielikām, nu, lai tādu garšiņu tur tādu, tā, dziļākā tā garšiņa iet. Bet tā, tā vajadzēja, man liekas, ka sipu, lai to, kad vajadzēja, nu, jā. Man, es tad tāpat no dēviņa, tā trešdaļa dēviņa no sīpo, vienkārši bija palikas pāri, atsauka bija taisījusi, bija atstājusi tādu šķēlīt ar sīpo, un tad es to arī ielieku, ielikšu klāt. Sīpos laikam liksim tagad ātrāk, kā tu domā. Un vēl būs vajadzīgi lociņi, neesmu lielienieki, bet palielu tas no paša dārza. Un 2 lītes. Nav daudz, jo es kāpēc ne tā ražu, tā baigi. Un ja godīgi, es nezinu, vai tur vajag saldo krējumu vai skābo krējumu. Es kaut kādā receptē skatījos, ka tur vienkārši skābo krējumu. Nezinu, termiņš ir beidzies, bet viņš jau izstāsts beidz labais. Izstāsts, ka viņš būtu tāds baigais gruķīts. Krējums vai krējums? Liksim skāpo krējumu. Saldo laikam atpakaļ. Tā. Apstāmies, kas mums dienā zem vāka. Tur viss baigi labi cepjās. Es jau tā nevaru parādīt. Nu, ko tu redzēsi? Nu, es tev vienmēr arī tortelloni sautējās, kā sautējušies. Viss ir baigi kruta. Jā, par to dārzi runājot, ir jau smieklīgi. Kaut kad tu veikās pavisam nesim kā mīr. Īstamā jau ļoti sen man, pirms gadiem cik. 30 man ar koku nevarēja dabūt iekšā dārzā, lai es kaut ko tur darītu, kaut ko tur rahtu, ravētu, vai kaut ko tur vēl darītu. Tagad iedomājies, nu pats iet, un pats iet, un kaut ko tur. Nu labi, man jau nav nekāds baigās dobas, nē. Es nošpikoju, patiesībā nošpikoju man draugs, Uldis, tie uztaisīja siltumnīcu. Un es domāju, baigi fašā lieta, man. Un tad pie garāžas tāds pleķītis priekšā, nu tāds neizmantojums, vienkārši zāli jāpjau liek reiz. Es tam biju domājis īstenībā taisīt, ka man tas garāžas priekš tur ir, man tur ir plāns kaut kad, es gribu domāt, tur kaut ko ar saules paneļiem izdarīt. Bet, nu jā, tas bišķiņ jāpagaida. Nu tur nav baidzīgi, tāpēc jāpagaida. Un es domāju, uztaisīšu tur siltumnīcu. Jā, žmīgi žvāks, jo tur es tālāk, es sasītu pāris dēvišu, un ne? Un ir pavirs plēvi, un ir. Un ir, un. Bet es jā, redzi, būtējos pirms 30 gadiem gājuši to dārzu, un mācījies, kas tu jādara, tad jau zināt, bet man kaut kā, nu, nav tās raštais, ir to viņi saka, kaut kā. Nu, tur tomāti jau, guķīši jau, un tur kaut kā dilītes un lociņi. Gurķi burgi izaugušie baigies tādi, bet nu jau es nezinu, kā pirms cik nedēļām es pirmo gurķi noplēs. Nu tā, kaut kā to raža man nenāk tā raža, tur tā, kaut kā tie mazie aizmetnīši tādi ir. Ir pa laikam kāds no tiem maziem izaugu lielas, nu tā, bet kaut kā 3, varbūt 4 gurķi kopsumā ir apēsti. Un nezinu, tās ražas kā tādas nav, ar tomāti. Tomāti daudz maziņiem, bija daudz maziņiem zaļi, bet tā viena brīdī tā trosa tu novilk tāda, kas pie kā piesēja. Tā man tur vienu dienu bija nogāzusies lejā,
un tad tur nomirtie tomāti daudz un kaut kāds tā, viņš saplīst, no, salūza. Tā kā, nu jā, un tiem tortelloni, viņi ir uzpūtušies tagad tādi lielāki, ja viņi tādi nozīmēs, viņi ne tajā paciņā. Tad viņi tādi, es nezinu, es tā varu parādīt, vai tur, nu tādi te, o tā, viņš jau tāds uzpūties, jau tāds lielāks, ir tāds. Nē, es to neredzēju. Un jā. Man liekas, ka ūdens ir izplaikojis. Es zinu, ko darīšu, es pilgšu klāt sīpolos. Ja tiem sīpoliem, man liekas, ir jāpacepjās. Ja tā gatavos sīpolis. Nu jā. Nu tā. Tagad, cik mēs vēl cepam kaut kāds... Nezinu, nav vēl desmit, cik tas video iet ilgi jau... 10 minūtes. 10 minūtes jau visas taisās. Bet es domāju, ka drīz jau... Drīz jau tas viss tagad beigsies. Nezinu, tas beigsies, bet būs pabeigts. Jo kaut kādā momentā... Nu jā, jāsagriež tad zaļumiņi. Tātad... Tie lociņi jāsagriež tā. Vai dilīs no sākuma. Es nekad nesaprotu šitās, tās te, es nekad nesaprotu tos, tas, kad, ko likt. O, tas viens tortelloni pārpīst pusēm, var redzēt, kas viņam iekšā ir tāds, nu, tas spināti, tas, nu, kaut kāds maisījums. Spināti, un, kas ir ricotta? Jo te ir spināti un ricotta. Nezinu, nu labi, tāpēc vajadzētu patiesībā jāpiem sam noskaidrot, nekas vēlāk noskaidrosim. Tu nu arī noskaidro pats. Nu, tā viņi te cepjās. Es domāju, ka tos lociņus un tos dilītes es likšu klāt, tad, kad būs jau pa virsu, nu tāda tā kā dekorācija vairāk, man liekas. Tos jau nevajag cept, vai ne? Tos ķipociņu, to ķipociņu, to es pieliekšu klāt, tagad būšu pielicis... krējumu. Vai tā mērķīt izveid. Nu jā, kā tas viss izveidojas? Es tie kaut kad skatījos, nes jau kādu laiku un cenšos neēst gaļu. Uztauks ir cenšos, jo, nu, ik pa laikam kaut kādu visti, kā viņam tad mazie grādu nogriezt, ik pa laikam, nu, dacai garšo vistiņu, dacai garšo arī zivtiņus, un tamēs, nu, skaidrs viņu jau neies manas dēļ tagad, tāpēc, ka es izdomāju, būt baigais vegetāriets, viņiem nav jābūt tāpēc, vai ne? Bet viņi arī ir reti, kad ēd, bet tā mēs pa laikam uzēdam tos. Nu, un viņi bija nopirkusi vienu dienu kaut kad pātro gribē. Es nebiju mājās, un viņi vienu brauc mājās, viņi bija nopirkusi pelmeņas. Tie mazie kaut kādi atiet pelmeņuši. Nu, un viņi jau daudz nevajag, viņi tur maz savu, viņi apēd un viss. Un tā pārējā paka stāvēja saldētavām. Un tad savukārt es vienu dienu biju, kas man tiem darbiem, nezinu, nebija, es mājās biju un es skatos pelmiņu stāvu. Un kur tu gribi, kur ne, es skatos kaut kādas video bija, kur Džeks taisīja pelmiņas. Kaut kādā līdzīgā mērķa, es neiesēloju un neatceru, bet kaut kas līdzīgs bija, tā kā es tagad daru. Un jā, un es vai uztaisīšu. Uztaisīju, nu, baigi labi klausies. Parasti jau kā pelmeņi, es nezinu, no bērnības, tad man laikam bārīja tā kā zupa tos pelmeņus, cik es atceros, bija tādi. Un tad man, kas man riebās, tad bija tie sīpoli vārīti, trausmas kaut kāds vārīti sīpoli ēst. Nu jā, bet nu tajos padomus tālajos padomu laikos tā mamma vārīja. Pēc tam parādījās tā vēsma, kad viņus var cept. Nē, no sākuma bija, no sākuma mēs Liepājā, kad dzīvojām, tas, ka mēs braucām un Džekiem uz Liepāju, uz centru, tad tur mēs, es dzīvoju tur laukos, tā kā Liepājā, un tad braucām uz autostu, tad mēs gājām, un tad pirmā pietra bija pelmeņa, vai pelmeņas, nu, lai kaut kas vēda, un tad gājām tās zieps vārīt, un tur jā, tu ties pelmeņas vienkārši, nu, tā kā, nu, izvāru tad savs tev, nu, es savs, bet bez tā šudrumu un vienkārši krējumiņu. Pēc tam parādījās, jā, tas jau kā apcepi. Un tas manā dzīvē tā parādījās, tā tie pelmiņa recepts.
Un tagad es iepazinos ar pelmaņiem mērcēm. Nu, lūk, un jā. Un. Vakar tajā restorānā iepatikās, tas bija kaut kā citādi restorāns, mēs bijām derbijā. Jo, nu, Dats derbijā mācījās tajā universitātē, tad mēs pēc tās universitātes vienkārši aizgājām. Interesants kurs, un jā. Ja kursā divi cilvēki. Jo, nu, viņi tur... Es vienmēr jautas, es bakalaurs un doktorāns, ne tur kaut kāds, nu kas viņi tur tās pakāps, jā. Jo tā pārējā grupa, visi viņi tā grupa ir vairāk cilvēki, nevar divi tikai. Tie pabeidz laikam pagājuši gadu, ja viņi negribēja iet uz to augstāko, nu to, kas ir dacēji, tagad es nezinu, kas viņi ir. Nu, un viņi tikai divi aizgāja. Ok, tur visi tās, ko viņi sev kopā tur sajauz, bet tad viņas kursā bija tikai divi cilvēki, dace un viņas tāds. Tāds kautrīgs, kautrīgs tāds polis, kurš, jā, bet Dārts gan teica, ka viņš ir tāds, ka viņš aizstāvs savus tiesības, un nav tā, viņš ir tāds kautrīgais, nu, nepastāst, ne par to, tad mēs aizgājām pārējās pusdienas, un tur bišķis šitās tēvot, tortelloni, kā tu vārdu nevar atcerēties, tortelloni, nu, tā iepatikās, nu, johai, reku pelmeņi, jā, man ir paliek melni. Es te bari pārāk daudz pļāpāju, viņš jau man ir žekla nost. Un tad man ir tā. Tagad liksim klāt krējumu. Jā, tam krējumu termiņš beidzies. Bet, nu, tad kas tad ir? Viss tāds baigi labais. Bet es nezinu, cik karotas. Es tagad divas. Trīs liekam, jā? Kā tu domā, trīs? Liekam trīs. Pieliekam trešo karoti, tā šito mēs liekam tur, un tagad pieliekam arī tos, paļ, sagriezt tos ciprociņus. Kaut kā šit, opā, kaut kā šitā te, un moši vajadzēt to salvo krēmu tomēr, lai es nezinu. Oi, man tā secība. Nu, pat. Baigi nešķidrs, savāc, pieliks vēl krējumu klāt. Gribās, es jābūt tādām šķidrātam. Pēc tam višķi vēl mazāk uz grāzi, tad es... Kaut kā viss piedegs, baigi negās. Nu, cerēsim, ka ne. Nu tā, un tad vienmēr sakot, šitā, ka mēs to visu taisam, un tu uzrakst, vai tu esi ēdis pelmiņas mērcējis? Es labi, ka visam nesmēkājis, es skatāvās, es nodzīvojis jau vairākā pusgadsimta. Un šitāds pelmiņas mērcēja tikai nu pat uzrināja, mutis kaut kāds, es esmu pirms mēneši, varbūt, es to video redzēju, ka Džeks jau kāds. Krieviski tas video. Džeks vienkārši viņš kaut kā baigi kaut kā interesi un to pasniedzu. Un tā ir domāju, es to receptu noskatījos. Un kā es saku, jā, man patikās. Viņam patika vispār ķiploks. Man visu garšo ķiploks. Es viņu cenšos likt, kur vien var. Ķiplociņš un pipariņš. Un gribētu tos pipu tikai šķirrāks. Viņš tagad ir... Tu neredzi, ja? Bet... Es nezinu, ka tā var parādīt, tu var kaut ko redzēt. Ir tā, ka brasās, lai viņš būtu tā kā, nu tā mērķis, lai būtu, lai viņš būtu šķivirāks. Es nezinu, ūdenis jāliek labi. Es viņš tam nezinu. Atnāks dats, un jau smiesies, kad es nezinu. Bet, varbūt būs ok. Moši ūdeni jāpieliek, kā domam. Davai drusim pieliesim. Bet tā drusciņa tā. Tā tuč pielējam ūdentiņu. Lai viņš ir tāds bišķiņš čibrāks. Laikam jau vajadzēja tomēr to salno krējumu liet, ne? Man liekas, ka tas tāds čibrāks, viņš tāds vairāk tādu veidot, jo pielējam uzlēm pa virs, kā domā. Nu jā, atnāk tu dāciņā pateikt, kas būtu jādara, un es viņu kaut kādas
Es minūtes man brauks. Es pieliešu bišķiņu to saldo krējumu. Nu jā, viņš jau tāds saldējs krējums ir. Ja tas skāpais, viņš tāds, nu tāds, ka tāds, nu, tā kā sviests man iedzēja. Bet šitais jau... Tā, ko mēs varētu, zini, ko mēs varētu pagaršot to mērcīt? Cipociņš. Baigi labais. Jau baigi labais. Viss ir labs. Šitā, man liekas, ir baigi forši. Šitā mums vairs nevajadzēs. Es uztaisīšu, un tad es... Viņš jau noliek. Liksim bišķiņu vāku virsū, lai viņš tā pasautējās. Pa to laiku es vienkārši sagriezīšu no lūciņas. Un tas tā ir tā, tā pa virsu, ko uztaisīt. Jo, nu, lūk jau nevajag apcept neko tur, vai ne? Viņš jau liek, ka neko tur nedos tādu. Un dilīni tas tāpatās. Nu tā, ja tu esi līdz šim noskatījies, tas nozīmē, ja tas video vispār, tas nozīmē, ka kaut kas ir sanācis. Es nopočēšu, kā izstāsu šķīru. Paldies, ka noskatījies. Čau!